Tas kungs ar jums. Mēs ieklausīsimies vārdos no apustuļa Pāvila pirmās vēstules korintiešiem. Pāvils raksta, bet ja par Kristu svudina, ka viņš ir augšām celies no mirušajiem, kādēļ tad daži starp jums runā, ka nav mirušo augšām celšanās? Ja jau nav mirušo augšām celšanās, tad arī Kristus nav augšām celies. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Lūdzam sveitī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Ar šiem apustuļa Pāvila vārdiem lieldienu rītā mēs saņemam ziņu, ka Kristus ir augšām celies tāpēc, ka ir augšām celšanās kā tāda. Augšām celšanās ir un vienmēr ir bijusi un vienmēr būs, tik Jēzu mēs to pirmo reizi apjaušam, apzināmies un pieredzam. Tas nav vienreizējs ar Jēzus dzīvi vien saistīts, kuram būtu jātic un jāpiekrīt, bet gan tas ir visas esības raksts un musturs, kas ir no iesākuma un paliek mūžīgi. Un šī ziņa mūs aicina uz kaut ko daudz lielāku nekā tikai uz ticību vienreizējam brīnumam. Ar Jēzu augšām celšanās nevis rodas, bet gan Jēzu tā atklājas. Pāvila vārdiem runājot, kā kaut kas, kas vienkārši ir. Kristus ir augšām celies tāpēc, ka ir mirušo augšām celšanās. Mēs iemīlamies tāpēc, ka ir mīlestība. Mēs bēdājamies tāpēc, ka ir bēdas. Mēs dzīvojam tāpēc, ka ir dzīve. Ne mīlestību, ne bēdas, ne dzīvi mēs neradam no sevis. Mēs vienkārši sastopam to, kas jau ir un ir bijis vienmēr. Augšām celšanās ir visaptverošs esības raksturs, musturs, princips. Un to ir labi zināt. Tā ir ļoti laba ziņa. Nav tādas vietas, nav tādas telpas, nav tādas lietas, nav tāda cilvēka un nav tādas radības, kurā nebūtu augšām celšanās. Tikai mēs to nezinājām. Visa esība ir pakļauta augšām celšanai un tas nozīmē, ka nekas nemirst uz visiem laikiem. Nekas vienkārši nevar nomirt uz visiem laikiem. Citiem vārdiem, nekas, kas ir paties un labs, nemirst, bet dzīvo arī, ja tas mirst. Jo visā ir Kristus, un Kristus ir augšām celšanās un dzīvība. Tāpēc Pāvilam augšām celšanās ir visā realitātē esošs princips. Nevis vienreizēja anomālija, kurai tad jācenšās noticēt, bet gan kosmisks raksts. Kādēļ mēs varam būt droši paļāvībā uz Kristu, kurš ir devis gara ķīlu mūsu sirdīs, svētā gara apsolījumu, kā raksta Pāvils savās vēstulēs. To, ka nekas nepaliks un nepaliek tāds, kāds tas šobrīd ir, vēstīja arī mūsdienu zinātne. Viena gada laikā nomainās 99% mūsu ķermeņa ātomu. Raugoties no lielāka atstatuma, neviena ainava nepaliek nemainīga. Viss mainās, nekas nepaliek tāds, kāds ir. Augšām celšanās vienkārši ir cits vārds, labām pārmaiņām, labai pārvērtībai, pārvērtībai uz labu. Taču šīs pārmaiņas mēs bieži redzam tikai ar laika vai telpas distanci. Piezūmējot tās tuvāk, šīs pārmaiņas drīzāk izskatās pēc nāves, bet paskatoties uz tām lielākā mērogā, tā ir augšām celšanās. Vai tas nav brīnumaini? Katra nāve, katra zaudējums, katra krīze, katra sabrukums pēc būtības nes sevī augšām celšanos. Jo tā ir katra cilvēka, katras radības un visas esības būtība. Zināte ļauj mums ieraudzīt to, ko reliģija jau sen intuitīvi juta un attēloja mitoloģiskā valodā. Un šī valoda vēstī nevis par to, kas nav paties un ir izdoma, bet par to, kas ir paties vienmēr. Taču Dievam nevajadzēja gaidīt, līdz modernā zinātne iedos pasaulē cerību. Ir pietiekami ar to, ka mēs ticam, ka Jēzus ir uzmodināts no mirušajiem,
vai augšām celšanās cerība un iespēja varētu iesakņoties mūsu dziļākajos dvēseles un garas vaņos, mūsu bezapziņā. Jēzus dzīve, viņa ciešanas un nāve un augšām celšanās Kristū ir kā tāds arhetipisks modelis visam, kas ir, arī katram cilvēkam. Tāpat kā Jēzus, tā arī mēs. Jēzus ir visas esības mikrokosms, mūsu esības ceļojuma karte, ja tāda mums šajā dzīves ceļā būtu vajadzīga. Bieži vien ir tīpaši, kad mēs jūtamies jauni un spēcīgi, mēs domājam, ka varam iztikt bez kartas, ka paši atradīsim ceļu. Bet dzīvē piedzīvotās vilšanās, satricinājumi, krīzes un zaudējumi un dzīves īsums pamazām liek mums meklēt un uzticēties kartēm, kuras sastādījuši tie, kuri ir varējuši uz visu paskatīties no plašāka un dziļāka skatpunkta. Jēzus dzīves, nāves un augšām celšanās karte ir labākais, kas mums ir un ir vienmēr bijis. Tas vēstī par nemainīgo mainīgajā, par vienmēr dzīvo augšām celšanās principu esībā, kur viss mainās un mirst, par visu šīs esības dabu. Vakar lieldienu naktī es teicu, ka dažkārt kādās situācijās un esot kopā ar kādiem cilvēkiem mēs izjūtam neizskaidrojam cerību. Visi, kas turas pie šādas cerības, tic uz augšām celšanos. Un šai ticībai vienmēr ļoti praktisks, ķermenisks raksturs, tā neatiecās tikai uz kaut ko netvaram un garīgu. Ja Kristus ir visā, kas ir, visā fiziskajā, bioloģiskajā universā, ja viss, kas ir radies no Kristus, kā saka Jāņa evaņģēlijs, ja matērija ir Dieva apdzīvota, tad arī matērija ir kaut kādā veidā mūžīga. Viņa nes sevī kādu mūžīgu principu. Un ja ticības apliecībā mēs sakam, ka ticam uz miesas augšām celšanos, tad jau te nav runa tikai par Jēzus ķermeni, bet arī par visu, kas ir taustāms, kas ir redzams. Augšām celšanās attiecās uz visu. Tā ir totāli demokrātiska. Kad mums jāsaprot, ka augšām celtais ķermenis gan vairs nav gluži tāds, kādu mēs to pazīstam te, tas ir pavisam citāds. Tas ir pavisam citāds. Ļoti atšķirīgs. Evaņģēlists Marks ļoti piesardzīgi saka par Jēzu, viņš parādījās citā izskatā. Jau pašā sākumā Dievs rada visu, kas ir, un saka, ka viss ir ļoti labs. Jau radīšanā visa esība tiek iekustāta noteiktā trajektorijā, noteiktā virzienā. Un to vairs nevar mainīt, ne cilvēku kļūdas, ne grēki, ne lēmumi, ne atteikumi. Visa esība jau no radīšanas pirmā mirkaļa iekustināta uz augšām celšanos. Mums atliek tikai kaut mazliet tapt šīs būtības kartiem, tikai mazliet sajust šīs cerības un mīlestības pilnās būtības pieskārien savā dzīvē, lai arī mūsu mazā dzīve piepildītos ar cerību, mieru, sajūtu, ka viss būs labi, ticība, ka viss var būt citādāk nekā tas tagad ir, un tā noteikti būs, un tā noteikti notiks, un mēs to pieredzēsim. Varētu teikt, ka augšām celšanās ir galējā, iedomājumā, aptveramā esības un visu cilvēku izaugsmes pakāpe. Visatbilstošākā metafora, kuru Jēzus izmanto vai šo jauno esības izskatu, kā saka evaņģēlists Marks, jeb formu atainotu, ir kāzu mielasts. Jo redziet, visos četros evaņģēlijos Jēzus sevi attēlo kā līgavaini, kāzu mielasts rīkotāju. Un šis mielasts ir absolūti atvērts visiem un viss iekļaujošs, pieejams labiem un sliktiem. No Jēzus līdzībām var spriest, ka cilvēkiem ir tīri dabiski šāds mielasts neiet uzreiz pie sirds. Daži cenšas tajā ieņemt labākas vietas, citi grib uzstiept visiem noteikts kāds drēbes vai ielūdz tikai tos, kuri būtu viņiem izdevīgi. Mūsu ego ir ļoti atturīgs, un aizdomīgs iepratī šādam mielastam. Bet Dievs rada mielastu no nekā. Nekam nevajag būt iepriekš sagatavotam, nekādas iepriekš sašūtas kāds drēbes, nekādas sasniegt morāls standārtu vai no galvas iemācītas frāzes. Jo tikai Dievs ir tas, kas mirušos dara dzīves,
un sauc esamībā to, kā vēl nav, it kā tas jau būtu. Augšām celšanās ir šāds neparasts mīlests, kurš sapulcē sevī visu cilvēci, katru cilvēku, visu radību, visu, kas ir. Neviens un nekas nepliek ārpusē. Un ja ļauts izmantot vēl vienu metaforu, tad tā ir augšana. Ja viss radies no Kristus, un Kristus ir visā, kas ir, ja viņš ir neredzamā Dieva attēls, visas radības pirmdzimtais, kā saka Pāvils, un caur viņu ir viss, kas radīts gan debesīs, gan virs zemes, redzamais un neredzamais, tad augšām celšanās nāk nevis no ārpuses, bet gan no iekšpuses. Tā izaug no Dieva veidotās realitātes, tā izaug kā ozols izaug no zīles. Tāpēc jau Jēzus tik bieži runāja par Dievu valstību kā par kaut ko, kas aug, koks no sineps sēkviņas vai mīku, kas izaug no rauga. Tāpēc arī Jēzus teica, ka viņš ir koks, bet mēs zari. Ja realitāte ir sākusies no žēlstības, no Dieva, tad mēs visi gūstam žēlstību un vēlreiz žēlstību. Un ja realitāte ir no Dieva, tad realitāte nes Kristus personību. Mēs jau iepriekš esam runājuši, ka Kristus nav Jēzus uzvārds, bet gan viņa dziļākā būtība. Un ja tā kā ar Jēzu, tā arī ar mums, tad tas nozīmē, ka Kristus ir arī realitātes dziļākā būtība. Realitātei ir kāds dziļums, kāda personība, kāda vērtība, kas nav no viņas pašas. Visam, kas ir, ir šāda būtība. Realitātei ir jēga. To grib pateikt Lieldienu rīts. Jēga arī tad, kad mūsu mazās dzīves, mazās realitātes, mazās epizodes un zipšņi šķiet bezjēdzīgi. Un par šādiem augšām celšanās lieciniekiem, par šādiem jēgas vēstītājiem un apustuļiem jaunā derība aicina būt mūsu. Par cerības vēstītājiem, par augšām celšanās lieciniekiem un ne tik daudz kā ar vārdiem, bet ar savu attieksmu, redzējumu, pārliecību, rīcību. Dzīvojot kā augšām celtiem, izstarojot nevis negatīvo cinismu, bailes, pasaules galvu vai nesaudzīgu kritiku vai pamācošu toni, bet cerību, mīlestību un ticību un gaismu iepratī visam, kas ir. Lieldienu vēsti, tik skaisti pavēstīja apustuls Pāvils, kad viņš saka, redzi, es jums atklāju noslēpumu. Ne visi mēs aizmigsim, bet visi tapsim pārvērsti, pēkšņi vienā acu mirklī pēdējai taurei skanot. Tad atskanēs taura, un mirušie augšām celsies neiznīcībā, un mēs tapsim pārvērsti. Jo iznīcīgajiem ir jātērpjas neiznīcīgajā, un mirstīgajiem ir jātērpjas nemirstīgajā. Mēs visi tapsim pārvērsti. Kā pārvērsts top manuskripts, kurā daudz, kas tiek rakstīts un rakstīts, bet vienā brīdī viņš top par grāmatu. Kā pārvērsts top krāsas un otas un audekls, ka tas viss top par gveznu. Jo augšām celšanās nav stāsts tikai par Jēzu, bet par mums visiem. Par visu vēsturi un visu cilvēci, par visu esību, par visu planētu un visu bezgalīgo kosmosu. Par visu, kas vien ir iedomājams, par visiem, kas cieš, kļūdās, grēko, mirst, par visiem cilvēkiem un dzīvniekiem, par to, ka viss pārvēršas un pārvērtīsies un viss top jauns. Tā ir šī cerība Lieldienas rītā. Kristus ir augšām celies, bet piepiešies aptver, ka arī es, arī manī. Un es saku, viņš patiesi ir augšām celies. Tas patiesi notiek. Ar katru no mums, ar tevi, ar mani. Arī es to zinu, arī es to jūtu. Arī manī šī dzīve, mūžīgā dzīve, ir sakustējusies. Āmen.